Šovakar raidījumu sāksim ar atsliecinieku video no portāla Delfi. Pirms kāds nedēļas tur sacēlās pamatīga jēzga, autovadītājs strīdējās kas un kā, kurš vainīgs. Nu, pastīsimies video, tur divi braucēji sāk plēsties uz ceļa. Lūk, tuvojas mašīnas saplī, viens brauc pirmo joslu un džips no otrās joslas rāda pagriezienu, gribētu tikt pirmajā joslā, jo otrā josla beidzas. Un šeit stop! Paskatamies! Šajā vietā, kur pirmā josla turpinās un otrā beidzās, autovadītājiem ir jāievēro rāvējslēdzēja princips, kuri otrā josla braucošais mēģina izdarīt, bet pirmā josla braucošais viņu neskāpēc nelaiž. Laikam nezin, kas ir rāvējslēdzēja princips. Tas ir, ja kādā joslā ir šķērslis, tad tā josla braucošie vienkārši pēdējā brīdī pirms paša šķēršļa pārkārtojas otrā blakus joslā, un katrai otrai mašīnai tā joslā, kur nav šķērslis, ir jāpalaiž. Mums nevienam nav jāzina no galvas, ka tur tālāk josla beidzās. Daudz vietu Rīgā šis rāvējslēdzēja princips tiek ievērots, bet šur tur neskāpēc, vai šādādi apstākļi dēļ, vai šādādi personu dēļ, tas netiek ņemts vērā. Bet būtu jāievēro. Tālāk aplis. Ejam uz priekšu. Pirmā joslā braucošais diezgan dusmīgs negrib laist, un tāds neliels konfliktiņš, kurš varētu arī tajā pašā brīdī beigties. Bet kas tev deva? Tagad centīgais joslā nelaidējs, nelaiž ārā pirmā izbrauktuvē, nelaiž ārā otrā izbrauktuvē, un trešajā pacīgriežas pirmais, un otro mašīnu atkal nepalaiž. Izskatās, ka es sācies kreņķis. Ko gan te kreņķēties nezinu, bet Delfi komentāros parādījās skaidra lieta, ka vadītāji īsti nezin, kā jābrauc apļuvēt krustojumā, jo projām puse domā, ka tā arī drīkst braukt pirmo joslu uz riņķi un nevienu nelaist uzbraukt uz apļu. Otra puse zina, kā ir pareizi, bet arī nevisai aizstāv vienu no šiem te braucējiem. Nu, skaidrs, ka vīriem ir nedaudz aizkritis. Es pastījos kalendārā tajā dienā pilnmēnesis nebija. Tā ir svētdiena, 23. novembris. Vīri turpina cīnīties, brauc pa pretējo, kaut ko ņemās, brauc citiem virsū. Nu, pat jau tiek apdraudēti arī citi satiksmes dalībnieki, bet, nu, laikam, taisnībai vajadzētu triumfēt. Normāli. Cilvēks, laikam, nu, pat ja gadītos kāds treņš uz ceļa, paskatītos un aizmirst to jau pēc pusminūtes, bet šiem abiem ir aizkritis pamatīgi. Viņi tā riņķos pa šo te ceļu trīs apļus. Tas ir diezgan traki. Es domāju, ka jums cirreiz pašiem gadās kaut kas tās ceļa. Nu, lai jau tas cilvēks brauc, ja viņam dikti jāskien. Un nevajag mēģināt ņem pārmācīt, kā dzīvo. Reku, kā lamājās abi divi, atkal brauc priekšā. Un atkal tam varonīgiem pirmās josla braucējiem izdodas noturēties savā pozīcijā. Vai viņam mašīna ir tāda, ka nav ko zaudēt, vai viņam šķiet pašam, ka nav ko zaudēt. Nu, šādi konflikti uz ceļa var rasties tikai tad, ja uz ceļa ir divi spītīgie satikušies. Ja viens ir normāls braucējs un otrs tikai iekars, tad šādi konflikti izplēna momentā. Tā kā cirēs, brauksim prātīgi, neuzķirsimies uz šādām te provokācijām un ātri vien tās aizmirsīsim, pat ja piedzīvosim uz ceļa. Bet par to, kā braukt aplī, mēs vēl dabūsim runāt un runāt.